Iedomājieties, ja skaitās dienas vidus bļāviens, vispār neko nevar redzēt. Bet labi, štrunc, šajā spēlē nav arī uz mani jāskatās, ir jāskatās uz to, kas notiek futbola laukumā, un iepriekšējā epizode bija vienkārši kaut kāds vaiprāts ar to, kā mums gāja spēlēs. Un tagad mums ir sanāk ceturtā spēle jaunajā Eiropas līgas formātā, izbraukums Tel Avivā, Izraēlā pret Maccabi. Nu, redzēs, būs, nu jābūt ir pēc idejas nenormāli grūti, uzreiz zemais bloks, tūlīt visi galvenie pipari laukumā, kā saka, šis ir tas brīdis, kad nav ko taupīt, jāiet uz, nu, pa lielam pilnu banku. Tā, kas man, kur man vēl? Mena un, jā, viens Mena un Vlalukins, tā. Vlalukins Jaunzema vietā, Mena te Čeras vietā. Tā. Balansēti hit early crosses. Nu, laikam jau vajadzētu, varbūt, ka arī shoot on sight. In transition flangi. Low block, lower, yep. Nu ko, nu skatīsies. Ja izdosies aizķerties un dabūt punktu, fantastiski. Ja neizdosies, bēdīgi, bet... Nē, nu bēdīgi, vienkārši tupa bēdīgi, jo man ir aizdomas, ka mēs varam mēģināt kaut ko aizvest no Izraēlas mājās. Nu, nevajadzētu būt tā, ka viss ir pakaļā. Paralēli vēl, cita starpā, ir vēl pāris jauni potenciāli spēlētāji, gan jauni gadu ziņā, gan jauni tajā, ka nesen vispār veicu kaut kādus kustības jaunu spēlētāju iegādes virzienā. Potenciāli vārtsargs, centrais sargs un kreisais vingers, nu ķipa kaut kas Ontužāna vietā, jo nu, izskatās, ka Ontužāns un Varslavāns baigi nevelk to līmeni, kurā es gribu, lai komanda sāk attīstīties, jo ja mums potenciāli Ciganiks un Tobis iekļausies komandā, kas ir ļoti laba līmeņa spēlētāja, tad man ir jāsāk pamazām pielikt klāt arī citās pozīcijās. Tā es iedrošināšu Džekus. Pirmais puslaiks tūlīt grasās noslēgties 0-0. Vapše nekas nav noticis. Nu labi, wow, tas bija potenciāli garlaicīgākais puslaiks šajā sezonā. Uzlikšu varbūt extended highlights, nu, lai vismaz kaut ko parāda. Jā, puikas normāli sevi parāda, cīnās. Maccabi ir ļoti, kā saka, turēti badā uz iespējām, ko viņi var vai nevar izdarīt. Viņi tagad vēl defensīvāk aiziet. Interesanti. Es pat sāku domāt, ka var, nu, pazīsies, kā šis beigsies uzbrukums, ceru, ka nebeigsies. Nebeigsies ar vārtiem. Ļoti labi. Sāku domāt, ka varbūt jāaiziet ir manā gegenpresī. Tā, ātri jāsamaina lietas vietām. Nu, davai. Pamēģināsim gegenpresīt. Ja tagad neielaidīs golu, bet vajadzētu saiet. Nu, lūk, un pirmais uzbrukums un pa garām vārtiem. Bet laba iespēja. Es ceru, ka šī te drosme pēdējās 20 minūtēs neatnāks un neiekodīs pakaļā, bet varbūt, ka potenciāli. Tagad Raimonds atspēlē atpakaļ Zelenkovs meklē partnerus, atpakaļ uz centru iet, atspēlē Komilovam. Un Komilos atpakaļ vārtsargam, mēģinam no jauna. Kāpēc man ir sliede laukumā? Mena meklē partnerus. Bļāviens, kāpēc man ir niks sliede? Oh, shit! Junioram momentā
es ceru, ka tūlīt bumba izies ārpus spēles un nebūs ielaists gols, bet kā es varēju juniorni ielikt? Bļā, viens, ej, tīrs, vienkārši. Nu, labi, šitien nebija centra aizsarga kļūda, šitien vienkārši skaists sitiens, bet, nu, kļūda never the less tāda ļoti, ļoti, nu, iesācēja līmeņa. Šeit vārtsargs izlaida cauri, neko darīt. Jā, protams, ka es mainīšu. Labi, pieprasīsim vairāk, tātad. Stūris Makabi izpildījumā acis vēl viena iespēja bloķēts sitiens pāri vārtiem. Nu, jā, nav variantu. Tagad ir jāuzbrūk vēl. Nu, kaut kam mēs jau uzbrūkam pēdējās 20 minūtes, bet nu, davai, nu, vienu goliņu var taču atnest. Ontužāns Komilovs atspēlē atpakaļ. Un Raimonds gol! 1-1! 84. Minūtes beigās vēl ir nu, plus minus 10 minus, ko spēlēt. Varbūt, ka izvelkam uzvaru. Ej nu sazini, kas to lai zin, bet fakts ir tāds, ka vārti gūti. Es aiziešu tagad uz balansētu mentalitāti. Galvenais, oh, sieniņa nostrādāja. Atņemat bumbu, atņemat bumbu, atņemat bumbu, atņemat bumbu. Bitons cit pāri vārtiem. Bumba ir pametusi spēli. Es šoreiz to tālu uz priekšu raidu. Ontužāns neuzvar galis ar divas cīņu. Almonk sitiens garām vārtiem pāri pārlikņiem un tā tālāk. Pieliktāja kompensācijas laiks 4 minūtes, bet neizskatās, ka varbūt tagad Zelenkovs centrē un sit. Oh, frik! Tur vajadzēja būt golam. Bija iespēja izraut pēdējā brīdī tādu, nu, pilnīgi sūda golu iesist, bet tur ļoti labi uz līnijas nospēlēja Makabi. Bet nekas, punkts ir gūts un turnīra tabulā mēs nokrītam uz 7. Vietu ar 10 punktiem. Makabi ir 20. Vietā. Vēl divas spēles ir jāspēlē un izskatās, ka jā, 24. Vieta mums vismaz varētu palikt. Priekšā nav tās vienkāršākās spēles, bet nu redzēs, labi, tagad pamēģināsim pastīties, kas notiks ar tiem špīleriem, kurus es gribēju pirkt. Tu ir līdz viņiem tiksim, tam, tātad. Yusufu is slightly interested. Tātad šis ir centra aizsargs no Šalkas, kur es gribu pirkt. Nu, fu ne, bet vārtsargs. Nu, izskatās kind of promising. Nu, ko viņš grib? First choice goalkeeper. To man nav problēmu tev iedot. 29 mēnesī. 29 tūkstoši mēnesī. Nu, teoretiski nav traki. Iedosim daudz bonusus. Visvisādus. Lai tiešām tu paliec pie šīs. Nu, tad 5 gadi. 4. Uz 4 gadiem. Ok, DRS, labi. Tālāk. Az, nu, negrib nākt no Bayerna. Fullbacks lonī. Nu, žēl. Labi, tālāk. Fernandes. Fernandes ir uzbrucējs. Teorētiski. Vai es viņu gribu? Es viņu kinda gribu. Bet tāpat laikā, nu, nezinu. Skaidrs ir viens, ka ja es spēlēšu ar šo te divu uzbrucēju taktiku, viss notiks. Bet šeit es vēl skautoju, tā ka te vēl viss nav beidzies. Viņš grib būt regular starters. It kā jā. 17 tūkstoši, nu nav pārāk daudz naudas. Un kāpēc es viņš varētu teoretiski būt tāds Iliča aizvietotājs. Ja es izdomāju Dario šitu tomēr konvertēt par kreisās malas inside forwardu, ņemot vairāk man kreisās malas uzbrūkošajiem pusargiem ir relatīvi problēmas, ko viņš grib. Baigi daudz neko negrib, davai paņems uz 4 gadiem. Contract extension viena gada by club, viņš negrib. Nu, labi, iedosim 20 uz
trijiem gadiem tikai grib. Nu, labi. Un Perea. Perea ir vingers, kuru man vajag paļubē un viņš grib būt tikai squad players. Totally fine by me. Fine by me. Visu noņemam nost, ieliekam vēl contract extension by club 2 gadi. Iedodam varbūt 15 tūkstošus. Labs, 16 tūkstošus mēnesī. Viņa vairāk bonusus par signing. Appearance fee nedosim. Jep. Nu redzēs, vai šie te trīs spēlētāji atnāks. Tā visādi citādi, viss ir čiki. Tālāk skedžulī vēl paliek pēdējā spēle virslīgā pret Audu, kur vispār neko neišķir. Un tad šajā sezonā vēl divas pret Admira Wacker Mödling, pret kuru teorētiski vajadzētu dabūt vēl trīs punktus, un Wolfsburga, pret kuru teorētiski vajadzētu dabūt pa muguru. Un šeku reku esam priekšvakarā šī gada nu, futbola menedžera gada pēdējai spēlei pret Austrijas klubu Admira Wacker Mödling, kur gan fani, gan vadība sagaida neizšķirtu. Nu, es mēģināšu, protams, spēlēt uz uzvaru, bet, nu, redzēs, kā ies. Es gribētu domāt, ka saies, bet nu, to rādīs laiks. Ja mēs uzvaram, mēs esam, tā liekas, garantējuši faktiski astodaļu finālu, bet, nu, redzēs, neskries notikumiem pa priekšu. Un sāks vienkārši spēli, lai, kā saka, ātrāk aizvadīs, ātrāk miers, ātrāk zināsim savu potenciālo likteni, jo pret Wolfsburgu es ierēķinu potenciāls 0 punktiņus izbraukumā, jo, nu, būsim godīgi, Wolfsburga Bundesliga pret virslīgu, jā, nu, come on. Bet okei, jumts, skaisti, atkal Daugavas stadiona jumts. Spēle ir sākusies, mēs esam ar bumbu, pozicionālais uzbrukums, Lipušeks Kavi Alaš ir aizsardzībā galvenais diriģents un pirmais centrējums sūdīgs pirmajā minūtē. Nu, neko darīt. Uzbļausim, iedrošināsim Džekus, lai Lukins dos izpildīt stūru sitienu un centrējums sitiens. Bumba ir ārā, bet Babets un tāls sitiens garām stūrim. Ļoti labs uzbrukums, tiešām iedvesmojošs sākums, mēnā atņem bumbu. Piespēli Iličam, Ilič neaiziet soda laukumā un vienkārši hujā arī bumbu pāri vārtiem. 10 minūtes jau ir nospēlētas. Jāsaka, ka izskatamies labi. Es nezinu, kāpēc vadība gribēja neizšķirtu no šīs spēles izspiest. Es pat teiktu, ka es pieprasu vairāk. Šobrīd Lipušķeks dodas uz priekšu, atrod Ilič, Ilič atrod mēnu. Ātrumā uz priekšu, Kvadio, gols! Cedriks Kvadio! Krols nespēlē, tāpēc, ka Krolim ir kartīšu limits, bet Cedriks Kvadio ļoti labi izmanto sev atvēlētās retās minūtes Eiropas turnīros viens starp diviem. Nu, labi, aizsargi galīgi tur nenosedza tā, kā vajadzēja nosekt, neviens negāja virsū, bet varēja jau uziet. Un 1-0 esam vadībā. Lieliski, lieliski pirmā puslaika pirmā puse ir aizvadīta ar gūtu golu un Austrijas komandai nav bijuši daudz iespējas. Varbūt tagad un jā, Manuels Ostermans atgūst golu pēc pilnīgas mūsu aizsardzības impotences. Nu, tur reāli, lūk, nostājās visi, stāv kaut ko gaida un rekur Prietlis ir brīvs, kurš atspēlē Ostermanam un, nu, aizsardzība es nezinu, ko tur domāja. Bet mums tas nozīmē tikai to, ka ir jāpieprasa vairāk, jo šādi spēlēt nevar, bet atkal stūris vēl Lukiņš tev dodas izpildīt, ieskrienās, centrējums, sirians un gandrīz, cik tuvu bija potenciālam golam, bet veiksme bija Austrijas komandas pusē. Bet tagad bumba jau otrā laukuma galā, vārtsargs to ievirzīs caur Lipušeku spēlē, pozicionālā uzbrukumā un Duka Juniors Lalukins, Babets atpakaļ Lalukinam, meklē partnerus, Babets atbruņots un Šelvijs, vai tas ir tas pats Šelvijs, Džonjo Šelvijs, Rīgā, izskatās, ka jā,
ka tas ir Jonjo Shelvis, kurš spēlē nu jau Austrijā sezonas savas karjeras norietā, bet puslaiks straujiem soļiem tuvojās noslēgumam, vai Admirai izdosies gūt vārtus, vai tomēr aiziesim pārtraukumā pie neizšķirta. Nē, Manuels Prietls gūst pirmos vārtus šajā sezonā, un kāpēc tam ir jābūt pret mums, es nezinu, bet tā ir tāda tipiska futbola menedžera štellīta, ka ļoti bieži spēlētāji gūst pirmos vārtus, un tiemēr pret tavu komandu. Es to pamanīsi, not par žizņu. Un jā, gols uz ģērbtuvēm, ko darīt šinī brīdī, nezinu, man baigi jau daudz nav ko mainīt, bet nu paskatīsimies tā taktika, varbūt jāliek ir shoot on sight vienkārši jāliek shoot on sight, un nav tur ko. Ontužānam dzeltenā varbūt nomainīt pret Dario Šitu uzlaidīšu. Tīri, lai nepaliktu mazākumā, bet okei. Uzreiz pieprasīšu vairāk no komandas. Nu, mums ir bijis pārsvars šajā spēlē, bet visur izņemot golus, un tas ir tas bēdīgākais. Nu, cerēsim, ka tagad izdosies atspēlēt šo te deficītu. Ja neizdosies, būs bēdīgi. Jau ir aizvadītas 60 spēles minūtes, un tāda muļāšanās vien ir spēlētāji, neviens neiet baigus priekš, bet varbūt tagad Iličs nezaudēja bumbu, un viens pret vienu Dītriks iziet sitiens, un vārtsargs atvaira. Nu bāc, ļoti tā. Wolfsburga mēs redzam uzvaru pret Apoel 0-1. Nu jā. Bet mums vēl joprojām notiek struggles vispār iziet normāli izveidot kādu uzbrukumu. Varbūt tagad tāls ir šitam šits ar pirmajā pieskārienā raida bumbu pāri vārtiem. 73 spēles minūtes jau nospēlētas. Varbūt tagad vēl Lukins, Lipuščēk, Zelenkovs meklē partnerus, atrod ceļu tikai atpakaļ. Komilovs, Lipuščēks. Piespēli kādus priekšu vajadzētu kādu sense of urgency. Šits dodas raujas uz priekšu Iličs no puslaukuma vienkārši. Kaut kur sit, uzliksim vēl uzbrūkošāku mentalitāti. Juniors Babets, Quadio sitiens, vārtsargs Auers. 82. spēles minūte, Komilovs veic iemetienu uz tālu, sitiens uz priekšu, tagad Dario, piespēli, Iličs, gols! Andrejs Iličs izlīdzina, Malacis šis atmaksājās, tagad jāliek uz vienkārši pozitīvo, lai nedabūtu, neierautu ātri kreklu, zemo bloku, es neatļaušos likt mājas spēlē, jo mēs esam pēc statistikas visur labāki, vienkārši neveiksmīgāk pēdējās 4 minūtes. Redzēsim, ko tās dos, Komilovs ar bumbu, Lipuščeks skatās, kam tālo piespēle raidīt, iedot tuvo Komilovam, bet ai, centrējums līdz Iličam neaiziet, bet tagad jau pret uzbrukums Admires izpildījumā, Prietls, Dirbergers un bļeķis sasodīts ar ārā. Kompensācijas laiku otrajā minūtē ielaižam kaut kādu sūdu vienkārši. Labi, atkal liekam attacking, bet nu šo vajadzēja nosargāt. Tieši tāpat kā arī otro golu. Un izskatās, ka būs Zāģis. Lipuščeks pārtver bumbu, atspēlē atpakaļ vārtsargam, Nešerec atpakaļ, un viss spēle ir beigusies. 2-3 zaudējums pret Admiru. Ko tas mums iegriezīs turnīra tabulā? Diezgan daudz. Esam 11. vietā ar 10 punktiem, kur ir piemēram Wolfsburga. Wolfsburga ir 2. vietā, kur mūsu šīsdienas pretinieki Admira ar 5 punktiem 24. vietā. Un mums vēl ir spēle pret Wolfsburgu. Teorētiski. Mēs nevaram nokrist zemāk par 16. vietu. Ne, nu, ja tur pēkšņi nesāk birt goli, bet 16. vieta ir tā, kuru
mums vajadzētu iegūt. Nu, redzēsim. Redzēsim, kā būs. Ha, un pret spēli, jeb spēle pret Wolfsburgu fanu un vadības acīs ir potenciāli ničas spēle, līdzīgi kā pret Admiru. Come on! Kuru jūs te mēģinat apmuļķot? Sviests. Tā. Kas mums ir ar sastāvu? Krollis ir vesels, uzreiz ies sastāvā. Nešerets ir dabūjis vīrusu, iet uzreiz ārā no sastāva. Komilovs ir ar kartīti, iet ārā no sastāva. Nu, lieliski, bļin. Ej, tu nost. Ko lai es ar šito visu iesāku? Nezinu. Tā, bet varbūt Antužāna vietā uzreiz Dario uzlaist tā, lai izskatās bišķiņi labāks sastāvs. Jā, Zelenkovs baigi krīt ārā no sastāva. Bet ko es tev varu piedāvāt? Nu, labi, mēs zālā tak ir labākais. Nu, okei, okay. Mājas spēle pret Wolfsburgu pēdējā šajā gadā. Un pēc tam arī iespiedīs sezonas atskatu iekšā. Bet tagad sāks kick-offu. Un iedrošināšu komandu uzreiz jau startā un Wolfsburga sāk pozicionālo uzbrukumu. Vairāk gan caur centru mēģina izlausties. Atspēlē atpakaļ, jo nekas nesanāk nekurus priekšu neizdodas viņiem pavirzīties. 5 minūtes jau ir noturētas, kā saka. Un tagad Klešenko iemetiens, Dario, Klešenko, Dario, centrējums un gols! Andrejs Iličs. Fractionally offsides. Ā, nu, come on. Bet, fu, paldies Dievam, golu ieskaita. 1-0, esam vadībā pret Wolfsburgu. Wow, ja izdosies uzvarēt Wolfsburgu, tas būs kaut kas. Tas būs, nu, tiešām kaut kas. Labi, laikam var uzlikt uz key highlightiem spēli. Bet Wolfsburgu, protams, ka nepadosies centrējums. Bumba raidīta ārā. Briesmas neutralizētas, tagad Wolfsburg mēģinās atkal saņemties, ies pa labo malu, nē, ies centrē, bet zaudē bumbu, Krollis ar bumbu, piespēle Mena, Mena raujas pa savu malu, centrējums, un šita sitiens tieši Šubertam rokās. Labs uzbrukums, divi sitieni vārtu virzienā, divi pa vārtiem, viens gols, es teiktu, ka ļoti labi, 27. Spēles minūte. Iedrošināsim vēl komandu. Pagaidām patīk tas, ko es redzu. Kaut gan labi, mēs daudz ko šobrīd neredzam. Puslaiks iet uz beigām 2 minūtes kompensācijas laiks. Un puslaiks ir beidzies. Un mēs tajā dodamies ar 1-0 vadību. Neko es nemainīšu. Varbūt uzlikšu tagad balansētu mentalitāti nedaudz kādu brīdi, lai pirmo kaut kādu spiedienu uzsūktu. Nē, jāuzliek ir tomēr extended highlights. Taču neko nevar redzēt. Šai spēlē. Tā, stūris. Stūris pilda Wolfsburga un bumba raidīta ārā, bet atgriežās atpakaļ un bloķēts sitiens, bet Iličs to izsit ārā. Vēl viens uzbrukums un bumba tiek aizsūtīta galīgi ne tajā virzienā, kurā Wolfsburga gribēja. Nē, bija tomēr rikušets un stūris. Vēl viens stūris sitiens, bumba izsit ārā. Lazaro bumbu zaudē. Bet atkal Wolfsburga. Tā, mainam tagad nedaudz taktiku uz zemā bloka, jo Wolfsburga ir sākusi izdarīt spiedienu. Vēl viens stūris Nakadžima centrē, bumba raidīta ārā. Bet tā nonāk pie Nakadžimas, kurš... labi, moments beidzās. Tagad mēs Dario zaudē bumbu, Lazaro to atgūst atkal. Un Iličs atgūst bumbu, raujas viens, bet uzsit virsū pretinieku spēlētāju moments beidzies. Viena no retajām iespējām otrajā puslaikā, kuru mēs izniekojam, bet tagad nolasam labu piespēli. Bumba ātri pie šita, kurš gūst golu, Dario šis 45. Gols sezonā. Ei, tu nost! Dario vienkārši visās pozīcijās piļi iekšā gols. Man ir prieks, paskatāmies vēlreiz Dario. Atspēlē Krollim, kurš 1-2 sieni, nu, nosacīt sieniņu izspēlē un Dario gūst filigrānu golu tālajā vārtu stūrī 2-0 vadībā pret Wolfsburgu. Kurš to būtu gaidījis? Tagad uzliksim nedaudz piesardzīgāku mentalitāti. Spēle, kurā teoretiski tikai sitienu skaitā mēs dominējam par Wolfsburgu, bet esam vadībā ar 2-0. Kaut kas, ko es pirms spēles negaidīju.
bet tas man priecē, var arī kādu maiņu uzlikt, es uzlaidīšu Ozoliņu Babeca vietā, Varslavānu Šita vietā un Tečeru Menas vietā. Konfirmēšu subus, lai vidus daļā ir vairāk spēka. Un tagad Tešera atpēlē Ozoliņa, Mozoliņa sitiens atvairīts, bet ļoti labs moments. Tagad dodamies izpildīt stūra sitienu, Tečera pie bumbas ieskrienās, centrējums un bumba izsistārā tā nonāk pie Zelenkova. Kurš atspēl... Ohohoho! Žiga Lipušķeks! Žiga no aptuveni 23-24 metriem uzsit ļoti labu sitienu. Lūk, Varslavāns, jā, 22-23 metri, Žigas raķete 3-0. Mēs noteikti pakāpsimies tabulā uz augšu, ko es pat negaidīju. Wolfsburga noteikti nokritīs zemāk, bet šīš! Cik fantastiska mājas spēle. Un Varslavāns malacis. Nu, Renče izbauda sev atvēlētās minūtes. Spēle ir uzvarēta ar 3-0. Pilnīgs kosmos, pilnīgi negaidīt. Un tabulā 9. Vieta ar 13 punktiem. 9. Vieta. Tātad, jā, paliek tas, ko es minēju, ka zemāk par 17. jau mēs nenokritīsim. Nu, redzēs, vēl pāris spēles būs palikušas, bet tās gan būs jau jaunajā gadā, kad mums arī būs atnākuši jaunie komandas spēlētāji. Nu, tur būs interesanti. Wolfsburga nokrīt uz 4. Vietu, bet jā, mēs esam turpat augšgalā starp dūžiem. Mums ir labāka situācija kā Sportingam, Zaldzburgai, Utrehtai, Kopenhavn. Šahķoram, wow, nu ļoti, ļoti veiksmīgs spēļu kalendārs ir sanācis un arī rezultāti, nu, tiešām atliek tikai priecāties. Un ir pienācis arī sezonas atskats, un tātad labākais pirkums ir Akramjons Komilovs, jā, Ruslans Nešerets, Norma, bet Tešer uz C, Babets uz B tiek novērtēts, bet jā, Nešerec uz A+, nu ļoti labi. No tiem, kas pameta komandu, neviens nav vai netiek uzskatīts par labu darījumu. Nu labi, labi. Rezultātos, lūk, ļoti pārliecinoši uzvarēta līga ar 13 punktu. Pārsvaru par otro vietu, kas ir Liepājai, bet četrinieks ir pilnīgi atbilstoši arī tam, kāda ir nauda un spēki virslīgā, bet vajadzēja droši kādu spēlētāju pārdot, lai mēģinātu arī stiprināt līgu. Čempionu līgā tālu netikām, zaudējām Karabagam divu spēļu summā ļoti sāpīgi ar 5-4, diemžēl. Eiropas līgā vēl joprojām turpinās mūsu fantastiskais gājiens līgas kausā. Līgas kausā. Nu, līgas kausā viss bija slikti, zaudējām Liepājai 3-0 un apdirsāmies un ar to arī viss beidzās. Momenti, kurs atcelerēties, tātad Žaleiko guva sezonas vārtu, 7-0 lielākā, ne 10-1 lielākā uzvara pār Jelgavu, 7-0 ir spēle, kuru atcerēties. Finansēs viss slikti. Nu, tāpēc, ka no Čempionu līga. Sponsori līdzīgi. TV translācijas uz pusi mazāk, lūk, starpības starp Eiropas līgu un nacionālo, ne, bet Čempionu līgu. Corporate mazāk, balvu fonds mazāks, tāpēc, ka atkal nav Čempionu līga, un spēles dienu ienākumi mazāki, tātad 18,000 merčā un 274 krekli pārdoti ir pieaugusi mūsu reputācija, kas arī bija viens no iemesliem, kāpēc mēs vispār varējām sākt apsvērt nopirkt Ciganiku un Toberu, kāpēc viņi vispār gribēja nākt pie mums, tas ir labi ļoti. Šāda ir komanda potenciāli labākā, un tātad sezonas spēlētājs Dario. Jaunais spēlētājs Dario. Un Dario šogad bija vienkārši monsters. Ja iepriekš Ilič bija tas, kurš ir visas balvas ieguvis, tad nu, šogad šis ir Dario gads, nemaz, 45 goli. Wow! Competition awardi nav nekādi. Nu, ok, gadās.
un History in the Making, jā. Nu, tad attiecīgi lūk vēl pāris highlighti, jauns punktu rekords 93, Future Star, jā, Ontužāni un tādas lietas, nu, burvīgi, burvīgi. Arī, kur vēl arī Investing in Future pa 1,8 miljoniem no Šalkas nopirkām Jusufu. Cigāņiks nāk, Tobers nāk, Martins Fernandes pa 2,9 miljoniem, Oskars Perea pa 1,3 miljoniem, kas nav nekādas baigi lielās summas. Latvijas kontekstā fantastiskas summas, bet visā visumā nē. Un pēc naudiņā mums jau visi kārtībā, mums vēl 11 miljoni transfer budžets ir, algu budžets vēl ir vairāk nekā pietiekams, tā ka finansiāli viss ir kārtībā. Tālāk nākamie uzstādījumi, no mums vairs netiek prasīts pirkt U23 spēlētājus, kas ir ļoti labi. Tātad mēs varēsim pirkt arī jau kaut ko vecāku pieredzējušāku un sezonas beigu mītings. Tātad, congratulations winning the title. Brilliant. Tātad, ko mēs nākamajā gadā gribam uzlabot? Improvementus aizsardzībā, ko es vēl gribu improve vārdsargu situācija. Un tas šobrīd būs viss. Nu, okay. Vairāk vai mazāk viss ir izrunāts, end of season breaks, mēs atgriežamies 6. Janvārī, ļoti īsa pauzīte, ļoti īsa pauzīte, jo nākamajā gadā, 23. Janvārī mums ir jāspēlē izbraukumā pret West Hamu, un tad ir 30. Janvārī mājas spēle pret Crvena zvezda. Šo mums varbūt vajadzētu uzvarēt pret West Hamu. Nu, redzēs, bet būs interesanti pasīties, kā mēs izskatāmies uz Premier Leagues komandas fona. Ar to arī šajā epizodē viss. Paldies, ka pieslēdzies, paldies, ka laiko šos video skaties un esi kanāla sekotājs par lielu Latvijas futbolu un, kā saka, vai bļauj PPK, futbols vispirms. Atā!